Dienā, kad Nīderlandē izskanēja ziņa, ka tur studējošiem jauniešiem mācības varētu atsākties tikai 1. jūnijā, Madonietis Edgars pieņēma lēmumu atgriezties Latvijā. Šobrīd viņš atrodas pašizolācijā. Ļoti rūpīgi izpilda visus valstī noteiktos ierobežojumus un ieteikumus, un mēs esam atbraukuši, lai atvestu nedaudz viņam nepieciešamās lietas un pajautātu, kā tad viņš šeit jūtās. Sasveicinoties pa gabalu un vienojoties par interviju droši attālumā caur logu, Edgars jau sākumā uzsver, ka lai arī šī ir jau 12. Diena, garlaicīgi viņam neesot. Man te ir ko darīt, te ir daudz skolas darbi sakrājušies, jo skola jau neapstājas vienīgais. Mums nav jāiet uz klasēm, bet viss jau notiek internetā. Edgars, kurš ir viens no sabiedriski aktīvākajiem Madonas jauniešiem, Hāgā studē internacionālo mediju un izklaides industrijas menedžmentu ar novirzienu uz audiovizuālo kino industriju. No sākuma es domāju, ka es pārdzīvošu šo epidēmiju, pandēmiju Nīderlandē, bet nu pēc tam Nīderlandes premjerministrs izziņoja, ka ārkārtas situācija ir nu, būtībā pagarināta līdz 1. jūnijam, nu ne visi ierobežojumi, bet lielākie pasākumi atcelti. Un arī Nīderlandē slimo skaits sāka ļoti strauji pieaugt ar katru dienu, un tad es domāju, ka tas vairs nav, nu, vairs nav droši. Arī tīri no tāda emocionālā viedokļa domājot, ja man vienam pašam būtu jāsēž mājās līdz 1. jūnijam, jo visi mani istabas biedri ir aizbraukuši, darbs man nenotiek, skola man nenotiek, ārā arī iet nav vēlams, tad es domāju, ka labāk es to vispār dzīvotu šeit mājās. Lai arī lidmašīnas biļešu iegāde tobrīd bija teju vai neiespējama pēc vairāk kārtējiem telefonzvaniem, biļeti mājupceļam tomēr izdevās iegādāties. Man ļoti, ļoti patika tas viss, kā lidmašīnā tika nodrošinātas šīs te drošības normas. Katram izsniedza sejas masku, arī stjuari. Viņiem bija maskas virsū, tērpi, brilles. Bet toties, tad, kad cilvēki izkāpa no lidmašīnas, tad varbūt daži labi varēja būt drusku piesardzīgāki, jo diezgan daudz cilvēki uzreiz norāva drošības maskas no mutēm un pie bagāžas nodalījuma tāpat bija liela drūzmēšanās. Man tika atvesta mašīna uz Rīgas lidostu, un tad es arī viens pats braucu mājās, neapdraudot nevienu dzīvību. Te lieti noderējusi Madonas nod pašvaldības sarūpētā iespēja pašizolācijai. Liels paldies un cepuri nost pašvaldībai, kuri piedāvā šādas iespējas, jo, piemēram, es iedomājos par sevi, dzīvojot ģimenē ar mammu, tēti un brāli, es domāju, nu, man tiešām nebūtu iespējas pašizolēties, jo tomēr tualete mājās ir viena, virtuve mājās ir viena, un es tiešām, man liekas, tas pats smagākais ir nevis tas, ka tu baidies, ka tu pats varētu saslimt, bet tas, ka tu varētu aplipināt citus. Dzirdot par iespējamu ārkārtas situācijas pagarinājumu, nemirkli nedomājot Edgars uzsver tās nepieciešamību. Es domāju, ka vajag noteikti, noteikti vajag pagarināt. Bet ja drošības stāvoklis, šis ārkārtas stāvoklis netiks pagarināts, cilvēki vairs nebūs tik piesardzīgi. Viņi ies atpakaļ uz veikaliem, ies darbiem un ballītēm. Un tad mēs varam sākt vēl vienu epidēmiju šeit pat Latvijā. Redzat, cik ļoti nosodoši attieksmi jau ir pret tiem, kas atbrauc ar repatriācijas reisiem. Un ja pēkšņi tagad lidostas būtu vaļā, tad es domāju, tie, kas pašlaik nosoda to, ka nevajag pagarināt ārkārtas situāciju, es domāju, vajag padomāt arī no otras puses par to, kāpēc tad jūs sūdzaties par cilvēkiem, kas šobrīd atgriežas. Lai arī pats Edgars pārmetumus personīgi nav saņēmis, ieskatoties internetu vidē, kopējo noskaņojumu viņš jūtot izteikti. Ļoti daudz ir arī negatīvu komentāru tieši par to, ka nevajag braukt, jūs taču aizbraucāt uz ārzemēm, tur būs labāk, bet nu katram jau ir savs stāsts un varbūt citi aizbrauca strādāt, varbūt citi aizbrauca studēt vai varbūt citiem bija vēl dažādi citādi iemesli. Nav pamata nosodīt to cilvēku, ja viņš atbraucot uzreiz ievēro visu, kas viņam ir jāievēro. Diemžēl ne visi ir tik atbildīgi. Krietna daļa atbraucēja pašizolāciju ignorē, līdz ar to nāks iesaistīties arī valsts policijai. Kopš es atbraucu, ar mani uzreiz sazinājās policijas darbinieki, noskaidroja tad arī adresi, kur es dzīvoju un izstāstīja to visu, kas nevar būt kontaktā ar cilvēkiem, kas drīkst iziet ārā pastaigāties, ja tumā nav apkārt neviena, un tad man vienmēr jābūt sazvanājumam. Un arī šat tad, ik pēc pāris dienām, policijas darbinieki atbrauc un arī pārliecinās par to, vai es šeit esmu. Tev ir plāns, ko tu darīsi kā pirmo, kad tiksi ārā no šīs pašizolācijas?
Nu, droši vien, ka būs jāsvin dzimšanas diena. Jo īstenībā mana dzimšanas diena man būs jāpavada šeit, izolācijā vienam pašam. Un es domāju, ja es to varu izdarīt, tad arī visiem pārējiem ir jāsēž mājās, kuriem tas ir jādara. Jāpiebilst, ka dzimšanas dienas svinības Edgars iecerējis tikai savas ģimenes lokā, jo arī turpmāk ir apņēmības pilns, ievērot visus valstī noteiktos ierobežojumus. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.